Šobrīd es nāku pie jums, skatītāji, ar ļoti sāpīgu stāstu. Šeit, šajā pusē, sirds, man sāp sirds. Nē, patiesībā tas ir ļoti smieklīgs stāsts no manas bērnības. Katram pienāk šis brīdis dzīvē. Ceru, ka tas tuliņ nepienāks kādam no maniem skatītājiem. Brīdis, kad tu saproti, ka Ziemassvētku vecītis nav īsts. Es esmu sveicināts atpakaļ kārtējā vlogu un video. Ja jums patīk šīs sērijas, ja jums patīk mūsu kanāls, nospiediet subscribe, nospiediet like un paldies, ka esat ar mums. Tātad, kad es biju maziņš, manā ģimenē bija tradīcija, ka man vecāki lika rakstīt dāvanu sarakstu un kas tika nosūtīts Ziemassvētku vecītēm. Tas bija kaut kas tāds, ko es gaidīju ļoti katru gadu, jo uztaisīt dāvanu sarakstu un zināt, ka kaut ko no tā tu dabūsi Ziemassvētkos, tas bija vienkārši viena no foršākajām lietām bērnībā. Jāpiebilst, ka Ziemassvētkos man radinieki ļoti apdāvināja, tā ka tas droši vien ir iemesls, kāpēc Ziemassvētki man ir vēl joprojām ļoti dziļi sirdī mīļākie svētki. Tā vienkārši tāda piebilde, jo iespējams daudziem bērniem nav bijusi šāda pieredze. Laimīgs bērns būdams rakstīja savu Ziemassvētku dāvanu sarakstu. Jo sarakstos vienmēr, protams, bija kaut kāds rotaļlietas, kaut kāds basketbola būms vai kaut kāds basketbola lapa vai kaut kāds ceļu sargs. Atceros, kas vienmēr sapļaukums, kas kaut kāds ceļu sargs priekš basketbola, kas bija absurds pilnīgākais. Cik man bija gadi? Nu, droši vien bija kaut 8-9 gadi, jo tad es biju sācis spēlēt basketbolu. Šis sargs droši vien galvenokārt sastāvēja no Lego un rotaļlietām un visādām spēlītēm. Jā, un protams, svarīgi bija arī izdekorēt šo sarakstu, lai tā kā iespēja dot savu vecīti un būtu lielāka iespēja, kad viņš šīs dāvanas arī sagādās. Es vienmēr tur paņēmu A4 lapu, tur pārlocīju, tur sazīmēju, ilustrēju, tur visu sarakstiņu sataisīju, vai ne? Un es par nevaru iedomāties ar manu rakstību. Es vienkārši pat neatceros, tas tāds jāprasa maniem vecākiem būs. Un jā, nu, tad, kad sarakstiņš bija taps, tad, protams, iesniedzu to mammai, un mamma vienmēr iedrošināja, kad tiks nogādāts salvecītiņu, tiks aiznesa uz pastu uzreiz, un tiks nosūtīts uz Ziemeļpolu. Un tā līdz kaut kādam tam vecumam, 8, 9, 10 gadiem, es droši vien tā neko ļaunu nedomādams, ko vairāk nedomādams, vienmēr tā arī ticēja, ka tāds arī ir. Tagad sāksies bērnīgā daļa. Kā jau visi bērni ir ļoti ziņkārīgi, arī man sāka rasties idejas, kad varbūt, kad tas salvecis, kas tiek rādīts filmās, nemaz nav īsts, jo tā kā dzīvē nav satikts. Palikās, ka tur kaut kas vairāks ir šitā visa apakšā. Un jā, un arī es zinu, kā Rīgas bērns būdams sāku rakņāties pa vecāku skapu. Es nezinu, kāpēc man likās, ka tur varētu būt šis saraksts, vai arī es vienkārši uz labu laimi meklē. Bet jā, tas brīdis pienāca, kad es biju izrevidējis visu skapu un es uzrakstu savu Ziemassvētku sarakstu. Tas bija jau labu laiku pēc šīs sarakstu izveides. Un laikam toreiz arī bija kāda loģiskā domāšana. Sapratu, ka nevis vienkārši saraksts nav nosūtīts, bet nav īsti, kam to sarakstu sūtīt. Un man liekas, ka es pat prasīju mammai, tā kā, kas notika ar vēstuli un kāpēc viņi ir tepat mājās. Es jau tā kā biju saldzis galas kopā un sapratu lietas būtību. Un mammai pat nebija jātaisnojās un man liekas, man pat nebija tā lielā traģēdija. Tas tomēr bija pašsaprotami. Un jā, tā es, ziņkārīgais bērns, atklāju, ka Ziemassvētku vecītis nav īsts. Jāsaka gan, ka patiesībā ir Ziemassvētku vecītis. Es ar ģimeni patiesībā aizbraucām brīvdienās uz Somiju gadus pēc. Un apciemojām to vietu Somijā pilsētā Rovaniemi, kur mitinās šobrīd īstais Ziemassvētku vecītis, kurš negādāja uz pa nakti dāvanas Ziemassvētku vakarā. Es ceru, ka es tikko nevienam nesigrāvu dzīvi. Bet jā, es tagad tā domāju, varbūt, ka man mamma aizveda tajā ceļojumā, lai kaut kā kompensētu. Kaut ko. Jāuzpras viņai. Bet jā, īsumā tāds ir mans stāsts, kā es sapratu, ka Ziemassvētku vecītis nav īsts un nekāda lielā traģēdija īstenībā nebija. Jūs drīz vairs mani vispār droši vien neredzēsiet un jā, ceru, ka šis video nebija pārāk drūms. Jā, ierakstiet komentārus, ja jums ir interesants stāsts, kā jūs uzzinājāt, ka Ziemassvētku vecītis nav īsts. Tā ir šīs dienas vlogu epizode un tiekamies jau rītā.